Jau ceturto dienu Turcijā un Sīrijā rīt glābšanas darbi pūloties zem zemestrīču sagrauto ēku drupām atrast izdzīvojušos. Ieradušies arī glābēji no citām valstīm, bet šobrīd mēs esam sazinājušies ar Latvijas vēstnieku Turcijā Pēteri Vaivaru. Labrīt! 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 Jā, otrdienas rītā intervijā mūsu redzījumam teicāt, ka varbūtība, ka postošajā zemestrīcē Turcijā cietuši Latvijas valsts pietrīgē ir zema. Vai tomēr šajās dienās kāds vēl ir vērsies vēstniecībā ar vēlmu uzzināt, vai kāds ir, vai kādas ziņas jaunas parādījušies par Latvijas valsts pietrīgiem iespējamu klātbūtni šajos skatījos reģionos? Jā, paldies. Ir mums informācija par laimi pozitīvā. Viena 7 cilvēku grupa uzturējās Adanā, jau vakar viņi ir veiksmīgi pārtraukuši uz Stambulu un šodien tiek plānot šīs grupas atgriešanās Latvijā. Nav cietuši, nav ievainoti. Ir arī informācija par vēl vienu jaukto ģimenīti Malatjā, arī nav cietuši un atrodas drošībā. Nu, ko tās ir labas ziņas. Bet savukārt, ja mēs runājam par upuriem un par ievainotajiem, protams, šie skaitļi ir ārkārtīgi dramatiski. Ko vēsta Turcijas mediji? Kāda ir jaunākā informācija? Nu jā, protams, reģionā turpinās seismiskā aktivitāte un tā droši vien turpināsies vēl vairāku mēnešu garumā. Taču ir vērojama gan grūdienu frekvences, gan arī stipruma mazināšanās. Vēl joprojām ir samērā skarbi laika apstākļi naktī vietām zemestrīces skartajos reģionos temperatūra nokrīt minus 10 grādiem. Taču aktīvi turpinās glābšanas un meklēšanas darbi. Reģionā ir ieradušies arī vairāk nekā 1500 glābēji no Eiropas Savienības valstīm, speciāli trenēti un apmācīti suņi. Un ne tikai Eiropas Savienības valsts, arī Japāna, Koreja, ASV. Kopā 65 valsts Turcija ziņo, ka piedalās glābšanas darbos zemestrīces cietušajā Turcijas reģionā. Bojā gājušo skaits pēdējās ziņas, ko es atradu šorīt 12,5 tūkstoši, diemžēl pieaug ļoti strauji un visdrīzāk šīs negatīvās ziņas par cietušajiem tikai būs vairāk un vairāk. Jā, un mēs pirms mirkļa kadros redzējām arī Turcijas prezidentu Erdoganu, un viņš arī devies uz šo katastrofas vietu, tur tieks ar cilvēkiem, bet jātiec gana daudz pārmetumu, nu jau ir izskanējis arī Turcijas valdības virzienā, ka nereaģējot pietiekami ātri, ka netiekot sniegts pietiekami daudz palīdzības, un savukārt no Turcijas valdības puses ir bijusi atbilde par to, ka lūdzu, informāciju ņemiet no uzticamiem avotiem, ka valsts dara visu, kas ir tās iespējas, bet tās iespējas jau ir ļoti arī ierobežotas. Jā, taisnība. Vakar tiešām gan Erdogans, gan arī opozīcijas CHP partijas vadītājs abi uzturējās reģionā. Ir vērojams, ka informācija tiek zināmā mērā kontrolēta, lai parādītos pārsvarā pozitīvās ziņas, un tas visdrīzāk ir saistīts ar vēlēšanām, kuras iespējams būs jau maija vidū. Un protams, ka tas, cik veiksmīgi patreizējā valdība un personīgi prezidents Erdogans tiks galā ar šo katastrofu, ir tāds lakmus tests vēlēšanu rezultātam. Jā, jau minējāt, glābšanas darbi turpinās, un jau 65 valsts ir sniedz arī savu atbalstu Turcijai šajā gadījumā, bet parādās arī ziņas, ka daudz vietā sāk pietrūkt pirmās nepieciešamības preces un arī pārtika. Cik sarežģīta ir situācija? Kā jau iepriekšējo reizi mēs runājām, reģions ir arī geogrāfiski ļoti sarežģīts, augstkalnu apstākļi, un daudz arī ceļi bija cietuši spēcīgajos zemestrīces grūdienos. Un tiešām Turcijas valdība, un arī zinu, ka Turcijas vēstniecība Rīgā aktīvi vēršās pie palīgiem, un arī šeit Turcijā tiek vākts atbalsts, un galvenokārt ir nepieciešams siltais apģērbs, teltis, guļamaisi, cegas, medicīnas preces, higiēnas preces, sausā pārtika. Tā kā jā, tas protams, notiek, jo tas apjoms ir milzīgs, šis nelaimes apjoms ir vienkārši milzīgs.